Dogs News. Raidījums Latvija Eiropas mājām. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, parlamenta deputāte no Jaunas vienotības Ines Vaidere. Labdien. Jums ir liela pieredze, ar ko jauna sasaukuma Eiroparlaments atšķiras varbūt no iepriekšējiem Eiroparlamentiem? Jā, man ir patiesa prieks būt šorīt Radio Baltkom studijā, runāt ar Baltkom radio klausītājiem. Nu, vispirms jāsaka, ka ir pārvēlēti 60% deputātu, respektīvi 60% ir jauni deputāti. Tātad tas ir ļoti liels skaitlis un jāsaka, ka līdz ar to arī Eiropas parlaments ir tāds fragmentētāks kļuvis, jo ja iepriekšējos gados manis pārstāvētā Eiropas Tautas partija grupa kopā ar sociālistiem un demokrātiem, mēs veidojam vairākumu un mēs varējām vienojoties panākt daudzas lietas un ātri virzīties uz priekšu, tad tagad, diemžēl, vairākumu mēs varam panākt tikai vienojoties ar daudzām mazākajām frakcijām un līdz ar to manā skatījumā, ka darbs varētu nebūt arī tik efektīvs. Nu, kas ir labā ziņa, ir tāda, ka ir deputātas sievietes ir palielinājuši savu īpatsvaru, mēs esam 41%, agrāk bijām 36%. Deputātu vidējais vecums arī ir samazinājies. Nu, es nezinu, vai tas ir man priecīga ziņa, bet katrā ziņā es domāju, ka tas ir labi. Deputātu vidējais vecums ir 49,5 gadi, iepriekšējā sasaukumā 53 gadi. Visjaunākā deputāte 21 gads ir no Dānijas. Nu, viņas, acīm redzot, viņa vēl nav pazīstama. Un redzēsim, vai būs, bet vecākais jaunajā sasaukumā ievēlētais deputāts ir 82 gadus vecais Silvio Berlusconi no Itālijas, tātad skandalozais itāļu politiķis. Un ir izveidotas 7 politiskās grupas, tas nozīmē, ka par vienu politisko grupu mazāk nekā iepriekšējā sasaukumā. Nu jā, tātad tā mēs strādājam un ceram, ka panāksim to, ko mēs vēlamies panākt. Jā, bet vēl runājot par Eiroparlamentu, tomēr jūsuprāt, kādas ir tagad prioritātes? Prioritātes faktiski atspoguļojās manas izvēlētajās komitejās. Es esmu Eiropas parlamentā kopš 2004. Gada, 10 gadus mana prioritāte bija ārlietas. Pagājušajā sasaukumā, kas beidzās šogad maijā, es strādāju ar budžeta jautājumiem, bet tagad tieši saprotot, ka nu, ir jauns laiks, ir jauns prioritāts, es izvēlējos gan ekonomikas un monetāro lietu komiteju, jo es esmu ekonomikas profesori, un es izvēlējos arī vides komiteju. Es savulaik esmu strādājis Latvijas valdībā kā vides ministri, bet ne tāpēc, bet tāpēc, ka šīs lietas man ir ļoti tuvas, un es uzskatu, ka Eiropas Savienībā ir jātīsta gudra un inovatīva ekonomika, kas vienlaikus saudzē vidi, mazina tās piesārņojumu, un tāpēc šīs manas komitejas ir tieši tādas izvēlētas, lai es varētu strādāt abos virzienos. Ekonomikas komitejā, protams, ir vairākas prioritātes. Latvijā, nu kas mums tagad būtu ļoti svarīgi? Mums ļoti svarīgi gan izaugsme, gan arī, lai mēs mazinātu šo ienākumu nevienlīdzību, jo daudz cilvēku ir vīlušies, redzot, ka turpinās sabiedrības noslāņošanās. Tātad mums arī šai virzienā jāstrādā un ar Eiropas līdzekļiem ir jāpalīdz Latvijai sasniegt nu, tādu līmeni, lai iedzīvotāji būtu apmierināti. Jā, prioritāte man noteikti būs arī mazie un vidējie uzņēmumi. Es esmu arī jaunu uzņēmumu vēstniece Eiropas Savienībā un arī patronēs Latvijā. Es zinu, ka ļoti grūti Latvijā ir uzsākt biznesu dažkārt, jo trūkst kredītu, trūkst nodrošinājumu. Un mums ir līdz ar to Eiropas Savienībā jārada līdzekļi, kā atvieglot šīs grūtības uzsākt. Nu, mums ir COSME programma, kas ir mazo vidējo uzņēmumu konkurētspējas veicināšanai domāta. Mēs arī turpināsim cīnīties par to un strādāt pie tā, lai Eiropas stratēģisko investīciju fonds
vairāk atdevis dotu tieši Latvijas virzienā. Jā, un arī, protams, monetārās lietas. Nu, pat mēs apstiprinājām Kristīnu Lagārdu par jauno Eiropas centrālās bankas prezidenti. Es domāju, ka tas ir cerīgi, jo kundzei ir milzīga pieredze. Viņa prot arī sarunāties ar sabiedrību, tātad viņa strādās gan, lai būtu stabila nauda, viņa strādās arī pie tā, lai attīstītos ekonomika, jo viņa ir ekonomikas lietās rūdīts cilvēks, un, protams, skaidrot cilvēkiem šīs prioritātes, skaidrot, kāpēc, kas kā notiek, es domāju, ka tas arī būs ļoti svarīgi, es tiešām ar cerībām gaidu, kad Lagārdas kundze uzsāks savus darbu, un starp citu vēl es vienu lietu gribētu piebilst, ir, mēs veidojam vienotu Eiropas Savienības klasifikācijas sistēmu, jeb to, tā saucamo taksonomiju, lai definētu, kādi ieguldījumi ir zaļi un ilgtspējīgi. Tas noteikti palīdzēs mūsu uzņēmumiem, jo šādu klasifikātoru izpētot, investori varēs skaidri redzēt, kuros virzienos tad ir pozitīvi investēt, kuros virzienos var sagaidīt arī gan morālu, gan arī materiālu atbalstu no Eiropas Savienības. Nu, tā tad finanses, budžets, tas ir ļoti svarīgi. Jā, pirms nedēļas, kā mēs zinām, ir publicēts jaunais Eiro komisijas sastāvs, bet cik es sapratu vēl uzklausīšanai vēl priekšā, varbūt ne visi kandidāti izturē šo eksāmenu. Jā. Jūsu prāt, vai Latvija dabūja labu portfeli, ņemot vēl šo konkurence, un cik es sapratu, arī jauni amāti viceprezidents, cik es sapratu. Mazlietiņ dīvains nosaukums ir tieši šis izpildu viceprezidents. Tas ir domāts, ka tas nu, varbūt ir tāds pirmās, jeb augstākā šķiras, jeb augstākā labuma viceprezidents, jo tad komisija vadīs. Viņš skaitas tad augstāks nekā parastais. Viņš ir visaugstākais līmenis, jā, tātad Urzula von der Leyen vadīs komisiju. Viņai ir trīs pirmā lieluma viceprezidenti tieši pakļauti, ja augstākā labuma, kā mēs teicām. Viens no jā, tas ir Dombrovskis, viens no šiem trijiem, jo Valdis Dombrovskis, manuprāt, līdz ar to ir saņēmis ļoti ietekmīgu portfeli. Viņa pārziņā ir gan ekonomika, gan arī sociālie jautājumi, kas mums Latvijai ir ļoti svarīgi. Tātad viņš koriģēs arī, nu, tātad arī, piemēram, Gentiloni, ja viņa apstiprinās Itāļu komisāru, kas būs atbildīgs par ekonomiku. Jā, tātad mums ir brīnišķīgi, varbūt, kāpēc mums tā laimējās? Tāpēc, ka komisiju veidojot un augstāko samatu sadalot, tātad, nu, varbūt jaunajām dalību valstīm nekas īpašs netik. Līdz ar to, nu, tātad, nu, vismaz komisijas viceprezidents, un es gribētu teikt, ka viņš ir pirmais komisijas viceprezidents, visaugstākā līmeņa, tātad tas ir ļoti labi. Tas tā ir ļoti liela ietekme, ļoti liela ietekme. Jā, nu, kā mēs zinām, no Latvija ir tikai 8 vietas, un vienmēr pirms katram vēlošanam, ja trūna, nu, ko mēs varam izdarīt 8 cilvēki, jūsu prāt, ņemot vērā jūsu tādu, nu, jā, ievarojumu pieredze, ko var panākt mūsu deputāti? Jā, es esmu dzirdējis arī to, ka tu varbūt nevajadzētu kandidēt vairāk kā uz diviem termiņiem, varbūt trijiem, nu man šis būs jau ceturtais termiņš un es ar pārliecību varu teikt, ka tie deputāti, kas Eiropas parlamentā strādā daudz ilgāk par mani, 20 gadus un 25, ir arī tādi, un viņi tiek ļoti cienīti, respektēti un ir daudz vieglāk panākt rezultātu, jo patiešām 8 deputāti, ja viņi strādās individuāli un nepratīs kooperēties ar citām frakcijām, ar citu valsts deputātiem, tad tiešām neko nevar panākt. Bet, ja tevi pazīst, ja tevi atzīst kā autoritāti, ja par tevi runā iepriekš padarītie darbi, nu, tad ir vienkārši viegli sasniegt savu rezultātu. Es varu pieiet pie vācieši, teiksim, Mihaila Gālēra, ar ko mēs jau strādājam ilgus gadus kopā, teikt, Mihaila, šis jautājums man ļoti svarīgs. Lūdzu pārunā savā Vācijas delegācijas sanāksmē, to vajadzētu darīt tā un tā. Delegācija tur diezgan liela. Jā, tā ir liela delegācija, Francijas delegācija tieši tāpat ir ļoti nozīmīga un arī Spāņu delegācija. Šie cilvēki man ir pazīstami. Un man arī ir skaidrs no pirmās minūtes, kas man ir jādara. Es jau par savām prioritātēm runāju. Un, nu, kaut vai, piemēram, mans pēdējais, varbūt, sasniegums, ko es panācu pērn, tātad, ka Latvijai tika piešķirta 17,7 miljoni plūdu seku likvidācijai Latgalē. Ja man nebūtu šīs pieredzes, es nezinātu, kur vērsties,
iespējams šīs naudas nebūtu, jo es zināju, ka ir jāizbalto. Tas ir labs jautājums, ja tādas tāda problēma, kur vērsties? Nu? Tieši tā, un es sāku ar to, ka es vispirms uzrakstīju vēstuli mūsu toreizējam premjeram Kučinskim, arī visiem ministriem, lūdzu aplēsiet zaudējumus, lūdzu piesakiet, mums ir bijusi dabas katastrofa, mēs saņemsim līdzekļus no Solidaritātes fonda. Viņi šo savu mājasdarbu tik tiešām uzreiz arī izdarīja. Un tālāk bija bumba, var teikt, manā pusē. Es izveidoju ziņojumu Eiropas parlamentā. Komisija bija aprēķinājusi, cik mums varētu piešķirt no prasītās naudas, un tie bija šie 17,7 miljoni. Nu, lūk... Izrādās, ka arī Eiropas parlaments var dabūt naudu, ne tikai Eiropas komisija, kas visi uzskata. Tieši tā. Un tātad es sagatavoju ziņojumu par plūdiem Latvijā, un tas gandrīz praktiski vienbalsīgi tika akceptēts, diezgan redz gadījums, bet cilvēki saprata, ka tiešām nauda ir vajadzīga, un es toreiz budžeta komitejas sēdē, toreiz strādāju budžeta komitejā, es arī pastāstīju, kāda situācija Latvijā, un pastāstīju, ka es pati esmu peldējusies savas vīrmātes mājas, kartupeļu laukā, nu tur bija milzīga traģēdija un cilvēki teica, nu kurš tad vēl tagad balsos pret to, lai Latvijai piešķirtos līdzekļus. Tātad tas bija iespējams tieši pateicoties šai pieredzei un es redzu, ka tie deputāti, kas nu pat ir darbu uzsākuši, viņi meklē iespējas, viņi nesaprot, nu maigi sakot, ne rīta, ne vakara, paies ilgs laiks, bet, nu, protams, ir jau jāmainās deputātiem, par to jau nav runa, gan jau iestrādāsies pēc kādu laiku. Bet tas pilnvērs, kas ir Eiropa parlamenta, un viņi ir diezgan nu, tagad plašas? Jā, noteikti, tas ļoti atšķirās šis laiks no tā laika, kad es sāku darbu 2004. Gadā, mēs atnācām 10 jaunas valstis, un mēs faktiski uzmodinājām Eiropas parlamentu. Līdz tam tas bija tāds miegains un nekāds. Mēs esam tagad panākuši, ka mums ir jaunas daudz nopietnākas funkcijas. Mēs mēģinām atrisināt daudz jautājumus, jo mēs tieši pārstāvam Eiropas Savienības iedzīvotājus. Un tik tiešām darbs ir kļuvis ļoti dinamisks un ļoti noslogots. Un es biju domājis un cerējis, ka varbūt tā darba būs mazlietiņa labāk. Mazlietiņa mazāk, es gribēju teikt. Bet, diemžēl, nē, darba kļūst arvien vairāk un jāstrādā 16 stundas dienā un cilvēks ir prom gandrīz visu nedēļu no mājām. Tā kā slodze ir milzīga, bet man šis darbs tiešām ļoti patīk, jo var sasniegt ļoti daudz. Jā, nu mēs zinām, ka pirms vēlošanam, ko mums tik viņa necosalā, bija tie deputu kandidāti, kas solīja, nu tulīt būs kaut kādas vienādas pensijas pabalsti, tā ka vāciešiem arī būs Latvija. Jā. Kā tu īstenība? Ko vāk panāk sociālo ziņu? Tas jau toreiz bija ļoti kaitinoši. Es atceros, ka attīstībai par deputātu kandidāti arī mans jaukais kolēģis Ivars Ieps solīja, ka visiem būs Eiropas līmeņa pensijas Jā. Un ka viņš publicēs savu palīgumu visu algas. Nu, mēs tagad gaidām, kad būs šie... Nu, vismaz gaidām tos pirmos soļus šajā vismaz virzienā. To, palīgu algas vismaz. Jā, es to gribētu arī tagad sagaidīt, ja un viņš gribēs publicēt, lai viņš publicē, un, bet viņš ir solījis galu galā. Un tiešām pensijas panākt visiem vienādas, nu tas ir utopiski, jo tas pirmkārt ir katras valsts kompetencē. Un otrkārt, nu nav jau tās liekās naudas. Mums ir jātīst sava ekonomika, mums ir jāizveido labāk, taisnīgāk pensiju sistēma, lai mūsu cilvēki saņemtu, nu cilvēku cienīgu pensiju šeit pat Latvijā. Bet gaidīt uz brīnumiem vai no pīrāgiem, kas kritīs no gaisa, ne, uz to mēs nevaram cerēt. Tie bija nereāli un cilvēks maldinoši solījumi. Jā, protams, tulīt jums uzdošu tādu grūtu jautājumu, kas būs pēc Brexita? Protams, ka tagad neviens to nezin, man liekas, ka paši Briti nezin, bet nu tomēr. Paši Briti pavisam noteikti nezin, un es biju augusta beigās, es pavadīju nedēļu Londonā tieši ar tādu mērķi, lai uzzinātu un saprastu, ko paši Briti par to domā. Es runāju daudz ar dažādu līmeņu cilvēkiem. Protams, ka neviens neko nezin. Skumīgākais šajā stāstā ir tas, ka premjers Johnsons ir, manuprāt, ļoti, ļoti populistisks. Viņš grib parādīt, ka viņš rīkojas, ka viņš dara, bet līdz šim, varbūt līdz iepriekšējiem vakaram, līdz vakaram, nebija neviena priekšlikuma no viņa puses, kas, piemēram, risinātu šo Ziemeļīrijas un Īrijas robežu jautājumu, kas varbūt ir galvenais kavēklis. Tātad mēs neko pateikt nevaram. Es kā cilvēks, kas maz drusciņi kaut ko saprot no budžeta, es redzu, ka ja Briti izstājas un bez vienošanās, tad tas nozīmē, ka mūsu budžetā, Eiropas Savienības budžetā ik gadu veidojas 11 līdz 13
miljārdu caurums. Un tad mums būs ļoti, ļoti nopietni jādomā, kā jaunās lietas, ko mēs esam paredzējuši risināt, kā mēs risināsim. Arī tā ir skaita eirofondi. Ja tieši tā, tad var ciest gan Eiropas Savienības fondi, var tikt palielināts dalību valstu izmaksas, iemaksas, kas mūsu gadījumā nebūtu slikti, jo mēs no katra eiro, ko mēs iemaksājam Latviju, mēs saņemam 3 līdz 4 atpakaļ, bet vai lielās dalību valstis donori būs ar to mierā, to mēs nevaram pateikt. Līdz ar to var gadīties, ka samazinās tie līdzekļi, kas mums programmām ir ļoti vajadzīgi. Jā, varbūt vēl tāds nu, svarīgs arī mums jautājums par migrāciju, par jaunu migrācijas politiku. Mēs zinām, kā Makrons nesen paziņoja, ka viņš atbalsta kaut kādas sodu sankcijas pret tiem valstīm, nu, kuri negrib pieņemt tos bēgļus. Kā jūs saprāt, jārisina šo jautājumu? Jā, es nedomāju, ka šie jautājumi būtu jārisina Makronam, piemēram, kā Latvijai to risināt, un tas bija diezgan aizvainojoši, vismaz es to tā uztvēru, jo katrai valstī ir arī dažāda vēsture. Mēs, piemēram, mēs padomju okupācijas laikā esam piedzīvojuši milzīgu imigrāciju, mēs joprojām esam par integrācijas problēmām, nevienmēr veicas gludi. Tajā pašā laikā, piemēram, Vācijai ļoti vajag jaunu darba spēku, un viņi ļoti labprāt atver savus tirgus. Savukārt, Itāļi. Nu, Itāļi ir piedzīvojuši masveidu imigrāciju. Pāri vidusjūrai dodas tūkstošiem, simtiem tūkstošu cilvēku. Katram ir savas problēmas. Protams, ka mums ir vajadzīga pārdomāta politika, un šīs politikas centrā, manuprāt, ir jābūt palīdzībai Ziemeļāfrikas valstī, arī Lībijai. Jo protams, citādi viņi brauks nu, tieši tā. Bezgalīgi. Jā, tātad nu, mēs nevaram visus tā saucamos... Labāk palīdzēt uz vietas. Nekā, palīdzēt jā. Uz vietas, tā kā mēs esam risinājuši jautājumu ar Turciju, Tajā ziņā tiešām Turcijai jāsaka paldies, ka viņi ir tiešām novērsusi krīzi, kad viņi varēja atvērt robežu un saņemiet jābūtu. Nu, un tad tāpat tas pats ir jādara mums arī ar citām valstīm jāatbalsta, lai imigrācija nelegālā noteikti izbeigtos. Starp citu, es biju vēlēšana novērošanas misijā apmēram pirms gada Gambijā. Gambija ir bijusi Kurzemes hercogistes kolonija, tāpēc man bija arī ļoti interesanti. Un es runāju ar cilvēkiem, un tur dažs cilvēki arī teica, jā, es esmu sakrājis naudiņu, es esmu visu atdevusi, lai mans dēls varētu doties uz Eiropu, šeit darba nav, es gribu, lai viņš dzīvotu labāk. Bezcerība un nabadzība, jā? Nē, man tā valsts ļoti patika, starp citu, tur ļoti atsaucīgi cilvēki bija, un ko man visi teica vienā balsī, ja mēs varētu šeit atrast darbu, Mēs noteikti nebraukt prom. Mēs negribam braukt projām. Mēs gribam palikt savā zemē. Šajā zemē faktiski infrastruktūra ārpus lielajākajām pilsētām vispār neeksistē. Ceļi pat kartēs nav iezīmēti. Es domāju, ja sakarīgi tur izlietotu Eiropas Savienības palīdzību, un mēs ļoti daudz dodam šīm valstīm. Tāpēc par to ir tūna miljārdiem. Vietas, jā, tieši tā, jā, tieši tā. Un tas ir tas darbs arī, kas man ir viena no prioritātēm. Strādāt arī delegācijā sadarbībā ar trešajām valstīm, lai tiešām mēs redzētu, kā šo naudu izlieto. Un lai tur cilvēkiem būtu darbs, lai viņiem būtu iztika, lai viņiem nebūtu jābrauc uz Eiropu. Un arī, protams, robežu stiprināšana. Eiropas robežu apsardzības spēkiem ir jādod daudz lielākas tiesības, jo es pilnīgi skaidri redzu, ka tas ir kļuvis nevis par glābšanu, bet par tieši biznesu. Cilvēki tiek transportēti, pēc tam it kā izglābti, tad viņus atved uz Eiropu. Un tie, kas visu organizē, saņem savu Tie saņem daļu, savu naudu un tiešām tie saņem bargu naudu un nosauc sev par nevalstiskajām organizācijām un glābējiem, bet nevienmēr tas tā ir. Tātad mums ir jādod stingras pilnvaras robežu apsardzei un, protams, jāpalīdz cilvēkiem uz vietām. Un solidaritāte nedrīkst aizmirst, jo daudz cilvēki ir cietuši karā, zaudējuši ģimeni, zaudējuši visu. Mēs varam palīdzēt, un īpaši tās bagātākās valsts, kā Vācija, kā Austrija, Francija, nu lūdzu, tas ir jūsu spēkos palīdziet šiem cilvēkiem. Arī Latvija var palīdzēt tiešām tiem cilvēkiem, kam šī palīdzība ir vajadzība, bet nu ne jau visiem laimes meklētājiem. Jā, varbūt tad pēdējais jautājums jūsuprāt, kāpēc iepriekšējais Eirokomisijas sastāvs Junkera vadība bija netik aktīva ar lietas? Nu, pēdējo laiku es pat neatceros, kur Eiropas komisija mēģināja kā starpnieks piedalīties? Jā, varbūt sociālistu pārstāvniecība tieši ārlietu
augstā pārstāvja amatā nav bijusi pārāk efektīva, es jums varētu piekrist. No otras puses, tādos ļoti svarīgos jautājumos tomēr ir izdevies panākt vismaz vienotību, nu kaut vai attiecībās ar Krieviju, kas mums ir ļoti svarīgas, Krievija tomēr ir mūsu kaimiņu valsts, un es būtu bezgal laimīgi, ja mums būtu blakus draudzīgs pārticis, kaimiņš, ar ko mēs varētu tirgoties, bet pašlaik situācija, ka ir okupēta Krima un notiek kardarbība Ukrainas dienvidu austrumos, Šī Minskas vienošanās, kas paredz šīs situācijas risinājumu, tātad atdodot okupētās teritorijas, nu, visas dalība valsts tomēr vienojās par sankcijām un ir parādīts ceļš, kas Krievijai jāizpild, lai varētu atkal tādā līmenī sadarboties ar šo lielo valsts. Pagaidām, cik es sapratu to stūpceļš. Nu, no Krievijas puses nav parādīta nemazākā vēlēšanās risināt šos jautājumus, bet tomēr starptautiskie līgumi, kurus Krievija ir pārkāpusi, nu, tā ir svarīga lieta pasaulē. Un ja mēs sāksim ignorēt starptautiskos līgumus vienošanās visā pasaulē, nu, tad tas novedīs pie neparedzamā sekām. Nu, vecie cilvēki, kas ir piedzīvojuši karu, parasti saka, nu, tiešām labāk slikts miers tikai nekārš, jo nu, gribētos, lai Eiropā valdītu miers, un, protams, visā pasaulē. Tagad, iespējams, mums būs jauns augstākais pārstāvis ārlietās Josepas Borels no Spānijas, atkal sociālistu pārstāvis. Vai viņam būs tāda stingrība? Es apšaubu, jo viņš bija arī savulaik parlamenta prezidents un viens no tādiem pavisam neizteiksmīgākajiem un bālākajiem. Jā, bet Junker komisija to nenēbēs, ar mokām viņu atcerējos, jo viņš tiešām neko neizdarīja. Bet kopumā komisija kaut kā savu darbi veikus un pretrunīgi vērtētais Junker kungs, tomēr viņam ir tāda liela vilkme tādā ziņā, ka viņš to kabinetu saturēja savās rokās un arī pareizus virzienus izvēlējās un Es domāju, ka kopumā arī iepriekšējā komisija strādāja labi. Ines Vaidera bija mūsu studija Eiropa parlamenta deputāta. Paldies! Paldies jums!